Vairs nav tie laiki, kad latvietis sevi par latvieti varēja saukt tikai sava tēva sētā. 21. Gadsimtā latvieši ir visur. Vai tie būtu vecie trimdinieki, jaunie emigranti, pasaules slavu guvušie vai vienkārši sevis meklētāji? Mēs uzrunājam latviešu diasporu visā pasaulē. Raidījums diasporai – globālais latvietis 21. Gadsimts. Latvijas Radio 1.